Sveicināti LRT Plus ēterā iknedēļas ziņu apskats. Šovakar raidījumā Britu koronavīrusa paveids sasniedz Latgali. Jaunais Saules skolas mācību korpus pretendē uz gada labākās ēkas statusu. Daugavpils lidosta – viltus projekts vai realitāte ar perspektīvu attīstībai? Jau vairāk nekā gadu mēs dzīvojam koronavīrusa apstākļos. Spriežot pēc rādītājiem, nodot savas pozīcijas brīvprātīgi, COVID-19 negrasās. Vēl vairāk valstī strauji sāk izplatīties Lielbritānijas koronavīrusa paveids. Ņemot vērā visus šos faktorus, valsts papildus iegādāsies 1 100 000 COVID-19 vakcīnu no Pfizer un BioNTech. Par to ziņo premjerministrs Krišjānis Kariņš. Šo vakcīnu piegāde gaidāma no šī gada 2. Ceturkšņa līdz šī gada beigām. Premjers piebilda, ka būtiska kolektīvā imunitāte var tikt panākta līdz šī gada 2. Ceturkšņa beigām, kas ļaus valsts iedzīvotājiem atgriezties pie ierastā dzīves ritma. Jāpiemin, šo ceturtdien Latvijā tika fiksēts rekord liels cilvēku skaits, kuri potējās pret COVID-19. To skaits sasniedza 5389 cilvēkus. Vakcinēto vidū bija aptuveni 500 ārstu un medicīnas iestāžu darbinieku, kā arī ap 300 sociālās aprūpes centru darbinieku un klientu. Un tagad par pagājušās diennakts statistiku. Latvijā tika konstatēti 746 jauni COVID-19 gadījumi, miruši 14 inficētie. Mirušie bija vecuma grupās no 50 līdz 89 gadiem. Joprojām sarežģīta ir situācija Balvu un Gulbenes novadā, kur fiksēta iedzīvotāju masveida inficēšanās ar Britu COVID-19 paveidu. Šajā reģionā vīruss izplatās nekontrolēti un pārsteidz arī bērnus. Šobrīd Balvu slimnīcā visas gultas vietas ir aizpildītas, hospitalizēt pacientus vairs nav kur. Augsts saglabājas līmenis arī mirstībā. Pēc epidemiologu datiem kopējais saslimšanas gadījumu skaits Balvu novadā šobrīd ir 231, bet Gulbenes novadā 240. Daugavpilī ar koronavīrusu slimo 469 cilvēki. Pagājušajā diennaktī Daugavpils reģionālajā slimnīcā tika uzņemti 11 COVID pacienti, izrakstījās 8. Daugavpils reģionālās slimnīcas infekcijas nodaļā COVID-19 ārstē 78 pacienti. Reanimācijā atrodas 2 smagi slimi pacienti, intensīvajā terapijā 3. Pēdējos gados īstenoto projektu skaits Daugavpilī ir ievērojami pieaudzis. Lielākā daļa no tiem ir saistīti ar tramvaja infrastruktūras attīstību, mācību iestāžu būvniecību, renovāciju, rekonstrukciju, pašvaldības un valsts iestādēm, kā arī ar atpūtas un izklaides infrastruktūras izveidi. Priecē, ka šie projekti nepaliek nepamanīti, taiskaitā arī valsts līmenī. Turpinājums nākamajā sižetā. Republikas skates gada labākā būva Latvijā 2022. Kārtā ekspertu komisija izvirzīja 7 būva objektus no Daugavpils, kur iekļauti 3 nominācijās. Nominācijā pārbūva tika pieteikts 18 ēks, taiskaitā Daugavpils pilsēta zonālā arhīva ēka, kas atrodas Daugavpils cietokšņa teritorijā, komandanta ielā 9. Nominācijā publiska jaunbūva uz gada labākās būvas titulu pretendēs Daugavpils dizaina un mākslas vidusskolas Saules skolas ēku kompleks. Nominācijā inženierbūva par gada labākā būva objekta nosaukumu cīnīsies jauna tramvaja līnija, kas iet gan neredzīgo biedrību un Daugavpils reģionālo slimnīcu, rekonstruētais Rīgas ielas posms no Cietokšņa ielas līdz Gimnāzijas ielai un Smilšu ielas divlīmeņu satiksmes pārvads. Jāatzīmē, ka konkurence šajā nominācijā būs ļoti nopietna, jo uz gada labākā objekta titulu tajā pretendē 18 būvprojekti. Kategorijā Ainava Daugavpils ir iesniegusi Bruģu ielas rekonstrukcijas projektu no 18. Novembra ielas līdz Udensvada ielai un Dzirnavu ielas rekonstrukcijas projektu no Vidus ielas līdz Bruģu ielai Gajo krūpnieciskajā zonā, kā arī promenādes izbūvi un pludmales labiekārtošanu jaunajos stropos. Aprīlī žūrijas locekļi plāno apmeklēt un novērtēt konkursa 2. Kārtā izvirzītos objektus. Iepriekšējā sižetā ziņojām par jau eksploatācijā nodotajiem objektiem, bet nākotnē mūs sagaida vēl vērienīgāki un nozīmīgāki projekti, gan pilsētas, gan reģiona mērogā. Daugavpils lidostas būvniecība ir viens no tiem. Šobrīd sabiedrības attieksme par projektu ir neviennozīmīga. Daži domā, ka tas ir burbulis,
Citi uzstāja uz šī projekta dzīvotspēju, kurš, neskatoties uz visiem pesimistiskajiem apgalvojumiem, tika iekļauts Latvijas Nacionālajā attīstības plānā 2021.–2027. Gadam. Plašāks ieskats mūsu lielajā piekdienas reportāžā. Daugavpils lidostas būvniecības ideja parādījās pirms 15 gadiem, bet tikai pēdējos divos gados tā sāka iegūt reālas aprises. Tas ir Daugavpils pašvaldības ilgstošo un sarežģīto sarunu rezultāts ministriju, valdības un saimas līmenī. Savu devumu šī jautājuma risināšanā ienesa no Latgales saimā ievēlētie deputāti. Tādējādi apvienojot spēkus, izdevās izkustināt projektu no nāves punkta. Tomēr skeptiķi joprojām sauc projektu par populistisku, bet daži politiķi apgalvo, ka šis projekts nav prioritāts. Daugavpils pašvaldībai. Bet vai tā tiešām ir? Nu, šādi apgalvojumi nebalstās nekādos faktos. Tas ir vienkārši labākā gadījumā politisks uzstādījums vai kaut kādas cilvēku grupas viedoklis, jo dzīve un fakti apliecina pretējo. Daugavpils pilsētas dome jau ļoti sen pieņēma lēmumu un piešķīra līdzekļu šīs lidostas zemes iegādei, un arī toreiz deputāti balsoja un izlēma, ka šis projekts ir prioritārs. Šodien viņa tālākā attīstība notiek piesaistot valsts līdzekļus. Valsts ir palīdzējusi izstrādāt lidostas teritorijas attīstības koncepciju, un šeit attīstīsies ne tikai lidosta, bet arī augsto tehnoloģiju biznesa centrs, viens no lielākajiem Baltijas reģiona. Arī tālāk tehniskās dokumentācijas izstrādēji valsts ir piešķīrušu līdzekļus, un ja pati Daugavpils pašvaldība nedomā tu tālāk strādāt, tad, protams, neviens arī neuzņemtos šādus valsts līdzekļus apgūt un neredzētu perspektīvu. Nevajag domāt, ka būs tā, ka kāds no valsts vai no Brīseles staigās pakaļ, varbūt, ka jūs paņemsiet naudu, varbūt, ka mēs jums uzbūvēsim, uzdāvināsim lidostu. Jā, mēs neuzskatām, ka tas ir mūsu reģionam, mūsu pilsētē, mūsu iedzīvotājiem svarīgs projekts, kas viņus padara konkurentspējīgus un, orientēts uz šī reģiona attīstību, tad nekā nebūs. Mums ir jāstrādā kopā ar valstiem, kopā ar tām iespējām, ko piedāvā Eiropas Savienības finansējums. Kā ierasts, mēs esam diezgan uzticīgi, daudz nerokam, informāciju neparbaudam, izmantojam vienu, divus avotus un domājam, ka esam lietas kursā un izprotam situāciju apkārt. Maldināt mūs nav sarežģīti. Iespējams, tieši tāpēc daudz Daugavpils iedzīvotāji joprojām ar bažām seko līdzi lidostas jautājumam. Pirmkārt, Latvija apšauba visu. Latvijā nav tāda lieta, ko neapšaubīt, un tāpēc Daugavpils lidosta, paldies Dievam, ir nokļūst tajā sarakstā, ko apšauba. Jo pretējā gadījumā, nu, varētu teikt, ka Daugavpils lidosts nav. Tas, kas attiecās par projektu nopietnumu, tas nav tik daudz atkarīgs no manis vai no Rīgas, tas ir atkarīgs no Daugavpils. Jo pēc būtības, ja ir nauda, lidostu var uzbūvēt katru pasaules pilsētu. Bet uzbūvēt pareizi lidostu ir jāmāk, ir jādomā, ir sākot ar lidostas nosaukumu, beidzot ar to, a, ko tad tai lidostā darīs. Ja jūs man prast, vai mums ir katrs cents līdz tam, lai mēs uzbūvētu lidostu, atbildi ir nē. Bet vai es ticu, ka mēs varam dabūt ar kopīgiem spēkiem? Atbildi ir jā. Bez šaubām, finansiālais aspekts ir ļoti svarīgs šī projekta gaitā. Nebūs līdzekļu, tad nebūs arī neviena projekta. Kurš ir gatavs palīdzēt finansēt Daugavpils lidostas projektu? Kādu palīdzību varētu sniegt valsts? Nu, skaidrs, ka šīs procesas ir tādā plānošanas stadijā. Daugavpils pilsētai ir iespējams pieteikties aizdevumu programmā, COVID aizdevumu programmā, šāda nozīmīga projekta realizācijai, bet kopumā jāsaka arī turpmākos gados būs dažādi finanšu instrumenti un Eiropas Savienības finansējuma virzienu pieejami, lai tā kā es domāju, ka nu, šis ir patiesībā pat tāds piemērs, no kura varētu mācīties arī daudz citas Latvijas pilsētas. Tātad savalkot kopsavilkumu. 2020. Gada 5. Februārī projekts Daugavpils lidosta tiek iekļauts Latvijas Nacionālajā attīstības plānā 2021.–2027. Gadam. 2020. Gada aprīlis no valsts budžeta tika piešķirta pirmie 100 000 eiro projekta Daugavpils lidosta tehniski ekonomiskā pamatojuma izveidei. Daugavpils lidostas objektu projektēšanai no valsts budžeta varēs saņemt no 100 000 eiro līdz 1 000 000 eiro.
Uz 4 dienām Daugavpils kļūs par U16 meitiņu Eiropas volejbola čempionāta galveno sporta laukumu. Šādu lēmumu ceturtdien pieņēma ministru kabinets. Plašāk nākamajā sižetā. No 11. līdz 14. marta Austrumeiropas volejbola zonālās asociācijas čempionāta ietveros Daugavpilī norisināsies uz 16 meiteņu Eiropas čempionāta pirmā izlases kārta. Turnīrā piedalīsies 7 valstu nacionālās izlases. Latvijas izlase, kuru trenē Ievaņiča Poruka, spēlēs ar vienaudžiem no Polijas, Lietuvas un Baltkrievijas republikas. Otrajā grupā par iekļūšanu nākamajā kārtā cīnīsies komandas no Igaunijas, Grūzijas, Krievijas un Ukrainas. Katrā komandas grupā komandas sacentīsies apaļveida turnīrā, nosakot vietu sadali. Turnīra pēdējā dienā komandas, kas ieņēma 1., 2., 3. un 4. vietu, tiksies savstarpējās spēlēs, nosakot galīgo vietu sadali čempionātā. Katra zonālās asociācijas labākā komanda nonāks fināla turnīrā, bet 2. līdz 6. vieta izcīnīs ceļazīmes uz Eiropas čempionāta izlases turnīra 2. kārtu. Austrumeiropas volejbola zonālās asociācijas iepriekšējais turnīrs arī notika Daugavpilī un to organizēja Latvijas volejbola federācija 2019. gadā. Tuvojas vieni no skaistākajiem svētkiem – 8. marts. Šī datuma priekšvakarā Daugavpils Sinfoneta 6. martā aicina visus pilsētniekus uz koncertu. Tas notiek tiešsaistes režīmā, bet citādāk epidemiologiskās situācijas dēļ diemžēl to nav iespējams organizēt. Tomēr dirigents Aivars Broks apgalvo, ka koncerts necietīs un klausītājs saņems patiesu baudījumu. Plašāk par to nākamajā sižetā. Ir klāt marts, pavisam drīz pasauli atkal piepildīs pavasara krāsas un skaņas. Un šoreiz pavasaris ieskanēsies ne tikai ar putnu dziesmām. Lai gan nedaudz neierastā formātā, tomēr patiesi sirsnīgi to ieskandinās orķestris Daugavpils Sinfoniete, kas aizsāk tiešsaistes koncertu ciklu veltījums. Pirmais koncerts, kas izskanēs 6. martā, būs veltīts visām daļā dzimuma pārstāvēm. Pandēmijas laiks ietekmēja orķestra darbību. Kādu brīdi mēģinājumu norisi bija apgrūtināta, taču šobrīd ir atsākusies intensīvāka darbība. Mūzika izmanto visas iespējas, lai sanāktu kopā un turpinātu radoši darboties. Pavasara veltījumā dāmām skanēs baroka un romantiskās mūzikas opusi, kā arī 20. Gadsimta populārās mūzikas melodijas. Koncertu varēs noskatīties tiešsaistē 6. martā 2016. Daugavpils vienības nama YouTube kanālā, kā arī pašvaldības vietnē Daugavpils LV. Tehnisku apsvērumu dēļ programma nebūs tik izvērsta kā parasti, taču talentīgo Daugavpils mūziku māksla arī šoreiz noteikti aizkustinās klausītāju sirdis par spīti visam. Tas varbūt plašāks arī koncerts, vēl kur zinām mērā arī pavasari, vēl kur tam, ka lai atkal atgrieztos mums tie normāli laiki, lai mēs varētu tikties viens ar otru. Runājot par mūsu dāmām, ir pavasaris un gribas novēlēt, lai viņas ir tikpat skaistas, tikpat mīļas, tikpat smaidošas, kā tagad pavasaris, kurš tagad iestājies, tagad man arī aiz loga. Lai viņas tiek mīlētas, lai viņas mīlē savus varoņus. Koncertu ciklu iecerēts turpināt, ik mēnesi prezentējot arvien jaunus muzikālus pārsteigumus. Kamēr to prasīs situācija, tikšanās notiks virtuālā telpā. Taču orķestra dalībnieki ar nepacietību gaida, kad varēs klātienē prezentēt klausītājiem savu sniegumu nu jau paplašinātā sastāvā. Nākamais koncerts varētu notikt 1. aprīlī. 1. aprīlis tāda joku diena, un mēs šajā dienā varētu nospēlēt tādu principiāli tādu mūziku, kura ir nedaudz tāda, kur mēs nespēlējam. Es varu uzreiz atklāt tādu vienu lietu, ka viens no galveniem šim skaņdarbiem, šajā 1. aprīlī varbūt Šmitkes skaņdarbs Gogoļa svīta. Un tur ir gan humors, gan ironija, gan sarkasms, gan visādas ļoti interesantas lietas, un ārkārtīgi interesantas, jo orķestris sastāv. Un tad tālāk skatīsimies, kamēram, ja Covid beigsies maijā, tad mums būs veltījums Covida beigām. Orķestris Daugavpils Sinfoniete sūta pavasarīgus sveicienus visām dāmām starptautiskajā sieviešu dienā un aicina svinēt dzīvi ar mūziku sirdī. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa. Un noslēgumā par laika prognozi nedēļas nogalē. Naktī uz sestdienu gaidāms pārsvarā skaidrs laiks, kā arī sals līdz -12 grādiem.
Dienā, sākot no ziemeļiem, palielināsies mākoņu daudzums, bet nozīmīgi nokrišņi nav gaidāmi. Gaiss iesils līdz 0 līdz plus 4 grādiem. Gan dienā, gan naktī rietumu dienvidrietumu vēja brāzmas sasniegs līdz 13 līdz 19 metriem sekundē. Naktī uz svētdienu Latviju šķērsos augstā atmosfēras fronte ar nokrišņiem. Vietām valstī sniegputenis gaidāms arī dienā. Vidzemē un Latgalē var pat izveidoties sniega sega līdz 10 cm. Pirmdien vietām īslaicīgs sniegs būs augsti. Naktī uz otrdienu sals var sasniegt līdz mīnus 20 grādiem. Nedēļas otrajā pusē kļūs siltāks, periodiski gaidāms sniegs un ledus. Tas arī viss šīs nedēļas ziņu apskatā. Tiekamies nākamnedēļ. Ar labvakaru!